Ļoti daudzas jaunās derības un arī evaņģēliju vietas ir raksturīgas ar to, ka mēs tās varam izlasīt vismaz divos, šķietam ļoti atšķirīgos, pat pretējos veidos. Varbūt tieši tāpēc arī Kristīgajā baznīcā cauri gadu simtiem un tūkstošiem ir radušās daudzas šķelšanās, dažādi novirzieni. Un tas ir tieši tāpēc, ka Bībeles teksti ir saprotami dažādi. Katra no pusēm bieži vien pieturas pie kāda viena no lasījumiem vai skaidrojumiem, otra pie cita. Un tā arī īsti nespēja saprasties. Abas divas atsaucas uz svētajiem rakstiem, tikai secinājumi ļoti atšķirīgi un dažādi. Un mēs varētu jautāt, kāpēc tas tā ir. Vai tas būtu kāds noslēpumains savāds Dieva nodoms, lai kaut kā mulsinātu vai varbūt atsijātu kādus īsteni ticīgos no tādiem, kas pavirši un neuzmanīgi Bībeli las. Bet varbūt drīzāk iemesls ir daudz piezemētāks un vienkāršāks, ko ir vērts zināt un atcerēties. Redziet, jaunā derība jau neradās tukšā vietā. Starp cilvēkiem, kas nekad neko līdz tam šādā veidā un šādā virzienā nebūtu dzirdējuši vai zinājuši. Ja tas būtu stāsts, tad droši vien jaunā derība izskatītos citādi. Tad to varētu uzrakstīt savādāk. Nu tā ļoti pēc kārtas, ļoti viennozīmīgi, ļoti skaidri. Nu tā kā mēs vienam cilvēkam, kas neko daudz nezin par kādu lietu, mēs sistemātiski un pēc kārtas kaut ko izskaidrojam. Taču Jēzus nedarbojās, vēlreiz teikšu, tukšā vietā. Jēzus nāca, mācīja un darbojās savas tautas, jūdu un jūdu ticības, dažādu senu tradīciju, senzināmu stāstu, gadsimtiem ilgi izkoptu tradīciju un pieeju kontekstā. Tāpēc tas, ko Jēzus dara, viņš no vienas puses nemitīgi atsaucas uz kaut ko visiem viņam apkārt pazīstamu, ļoti tradicionālu. Bet tad pēkšņi liek to ieraudzīt vienā pilnīgi jaunā gaismā. Lūk, tas ir viņa uzdevums, tā ir viņa metode. Nevis ņemt tukšu lapu un tajā beidzot visu uzrakstīt pēc kārtas. Bet viņš ņem jau līdz galam pierakstītu lapu un mēģina kaut kā jaunā veidā izlasīt un palīdzēt pārējiem izlasīt tos sen zināmos vārdus, pilnīgi šķietami jaunā vai varbūt drīzāk sen aizmirstā nozīmē. Un te arī rodas tie dažādie veidi, kā mēs varam Jēzus vārdu saprast, vismaz šie divi lasījumi. Kur viens saka, nu redziet, arī Jēzus, viņš taču neatmet tradīcijas. Viņš par visām tām mums svarīgajām lietām runā, viņš tās ietver savos vārdos un līdz ar to viņš taču tās nostiprina, jo viņš atsaucas uz šīm lietām. Un savukārt citi liek galveno akcentu uz to, ka jā, Jēzus atsaucas uz vecajām lietām, bet viņš tās parāda jaunā gaismā. Tātad vieniem Jēzus ir tāds, kurš nostiprina to, kas jau ir zināms, un citiem ir tas, viņš ir tas, kurš maina un pārveido mūsu uzskatus. Lai tas nebūtu tik abstrakt, ļoti palīdzošs ir pirms brīža dzirdētais jaunās derības fragments no Lūkas evaņģēlija 12. Nodaļas, kas ir viens tāds īpaši izcils piemērs tam, kā mēs varam dažādi tekstus lasīt. Jo, ja jūs ievērojāt, tas runā par kunga atnākšanu,
par to, ka nepieciešams viņu gaidīt, būt nomodā, lai mūsu lāpas deg, jo mēs nezinām to brīdi, kad viņš nāk. Un tā ir viena tāda jūdu ticības un arī mūsdienās kristiešu kontekstā ļoti pazīstama lieta. Cilvēki runā par pasaules galu, par to brīdi, kad viss tas, ko mēs pazīstam, beigsies un mums būs jāstājas Dievu priekšā. Tas būs tiesas brīdis, kur izšķirsies mūsu liktenis mūžībā. Tā būs tā kunga diena, kas vecajā derībā, starp citu, raksturota kā liela un briesmīga, kurš gan no mums ir gatavs sniegt norēķinu par visu savu dzīvi. Gals ir tuvu. Neaizmirsti to. Esi gatavs. Un tad, kad mēs lasam Jēzus līdzību, jūs dzirdējāt šos tekstus, tā vien liekas, viņš nostiprina šo sajūtu. Jo šie vārdi iesākas ar ļoti līdzīgu noskaņu. Esiet nomodā, gaidiet, nepalaidiet garām to brīdi, kas ir pats svarīgākais. Kungs ieradīsies, svētīgi tie kalpi, kas ir gatavi viņu sagaidīt. Un mēs varētu tūdaļ šeit sākt būvēt daudzus sulīgus tēlus un kaut kā tā iedvesmoties par to, cik tas ir svarīgi turēties pie tām īstajām vērtībām un būt gataviem sastapties ar kungu. Jo pasaules gals tā vienmēr ir bijusi tāda pateicīga, jo dramatiskuma pilna tēma vajag tikai sākt tur tā, pa īstam iejusties, un tur tēli un emocijas rodas paši no sevis. Jēzus saka, lietas ir nopietnas. Bet vai jūs pamanījāt, vai mēs pamanījām, ko Jēzus izdarīja ar šo tik daudziem cilvēkiem un īpaši ticīgajiem iemīļoto, ļoti raksturīgo, biedējošo brīdinājumu. Kungs nāk drīz un nāk negaidīt. Jā, Jēzus piespēlēja tādrīkst teikt šajām tradicionālajām noskaņām. Bet tad, ja jūs ievērojāt, viņš pilnīgi izmainīja taču šīs noskaņas raksturu. Jo viņš mums pastāstīja, ko tad kungs darīs, tad, kad viņš būs atnācis. Tad nebūs tā, ka viņš saviem kalpiem liks šausmās trīcēt. Jēzus saka, ka tad, kad kungs atnāks tur nakts vidū, viņš savus kalpus apsēdinās un tiem kalpos. Jā, Jēzus saka, mums ir jābūt nomodā. Mums ir jābūt ļoti modriem, lai nepalaižam garām lietas, kas ir ļoti svarīgas, joki mazi. Bet mums ir jābūt nomodā nevis tāpēc, ka tuvojas briesmas, bet mums ir jābūt nomodā tāpēc, ka mūsu lielākās briesmas mūs apdraud jau tagad. Mums ir jābūt nomodā, jo mēs varam palaist garām to brīdi, kad kungs ierodas mūs apciemot un mums kalpot. Savā aizņemtībā ar visām tām garīgajām lietām, par kurām mēs domājam, mēs varam palaist garām tās žēlastības pilnās dāvanas, kuras kungs mums nes no sava debesu mīlestības. Jā, gaidiet. Jēzus saka, jā, gaidiet, ir pareizi tā doma. Ir jāgaida, ir jābūt nomodā. Bet es jums teikšu, par ko? Gaidiet ar ilgošanos uz to brīdi, kad kunga žēlastība jūsu dzīvēs parādīsies. Gaidiet, lai ieraudzītu, kādu palīdzību viņš jūsu dzīvēs sūta. Viņš jau ir atvēris durvis. Nepalaidiet garām iespēju caur tām iziet.
Nenoguliet tās iespējas, ko Dievs jums dod. Nepalaidiet tās garām bez ievērības, jo citādi jūs būsiet paši sevi apzaguši. Tas ir, ko Jēzus saka. Svētīgi ir tie kalpi, kas būs nomodā, kas būs gatavi ielaist kungu un ļaut viņam kalpot. Svētīgi tie kalpi, kas vēro un pamana Dieva žēlstības zīmes, jo tādi dzīvos gaismā, tādi dzīvos un pieaugs savā cerībā. Un redziet, atkal mums ir divi lasījumi. Viens lasījums varētu teikt paga. Tas kungs viņiem kalpo tāpēc, ka viņi vispirms ir kungam kalpojuši. Te vēl ar vienu ir runa par Dieva tiesu. Te vēl ar vienu ir runa par to, ka ja tu smagi nestrādā, tad velti gaidīt sastapšanos ar Dievu kā kaut ko labu. Bet būsim uzmanīgi. Jēzus neko tam līdzīgu šajā rakstuvietā nesaka. Mēs esam pieraduši tā lietas redzēt. Šaubu nav. Bet vai tā ir patiesība? Jo tas otrs lasījums ir kā reizi tas, ka Dieva žēlastība mūs pārsteidz nesagatavotas. Ka tieši tā ir tā problēma, ka mēs kādreiz neesam pietiekami vērīgi, lai redzētu, ko Dievs patiesībā dara. Jēzus saka, jā, strādājiet, bet ziniet, ka Dieva laipnība ir vienmēr lielāka par visu, ko jūs varat nopelnīt. Jo, ja es kaut ko esmu nopelnījis un gaidu algu, tad jau man nekas nepārsteidz. Tad tā alga ir vienkārši loģisks noslēgums manam darbam. Bet šeit iet runa par kalpiem, kas ir pārsteigti. Jo tas, ko kungs viņiem dara, ir vairāk nekā viņi ir cerējuši. Sagaidīt. Jā, kas ir pareizais Bībeles lasījums? Un varbūt abiem ir zināma loma un nozīme. Un tomēr tie bieži vien savā starpā ļoti grūti sadzīvo. Bet, lai kā tas arī nebūtu, šobrīd mēs varam paņemt sev līdzi šo vienu atziņu. Kas atkal maina lietu nozīmi. Mēs esam dzirdējuši, ka būs pasaules gals. Mēs esam dzirdējuši, ka tas ir saistīts ar briesmīgiem notikumiem. Mēs esam dzirdējuši un redzējuši filmās, cik tas ir tā dramatiski, kā tas tiek iezīmēts mūsu acu priekšā. Un Jēzus saka, jā, šai pasaulē, kurā mēs dzīvojam, gals. Reiz patiešām pienāks. Bet tas pienāks tikai tāpēc, lai dotu vietu kaut kam pilnīgi jaunam. Jēzum pasaules gals nav nekas briesmīgs, bet gluži otrādi pats labākais iespējamais notikums, ko mums ir jāgaida ar ilgošanos katru dienu. Un ja jūs man neticat, tad paklausieties, ko mēs paši lūdzam tēvreizes lūkšanā, lai nāk tava valstība. Katru dienu mēs lūdzam, lai tas brīdis ātrāk pienāk. Jo jā, tas patiešām ir gals, jo beidzas mūsu līdšinējais netaisnība un bezcerība pilnais laikmets. Beidzās tā pasaule, kādu mēs pazīstam līdz šim. Un tā vietā rodas Dieva atziņas, un žēlastības pilna pasaule un dzīve. Jēzuma pasaules gals ir mērķis, kurp mēs ejam. Tas ir piepildījuma un uzvaras brīdis. Tas ir tas brīdis, kad beidzot cilvēku attiecības un šī pasaule ir tāda, kādu Dievs to īstenībā ir iecerējis. Tas ir tas brīdis, kad līdz šim tik daudzos veidos malā nostumtā mīlestība un patiesība beidzot
tiek nolikt atkal centrā un svin uzvaru. Un par to Jēzus daudzreiz runā, kā viņa kalpi dažkārt nogurst, gaidot šo brīdi. Kādā brīdī viņa zaudē interesi par to un saka, nav vērts, šī pasaule nekad nemainīsies. Īstenībā mums vienīgais uzdevums ir kaut kā nodzīvot šo dzīvi. Bet Jēzus saka, esiet nomodā. Jo Dieva nodomi nekad nepaliek nepiepildīti. Ja vien jūs nepagursiet mīlēt, ja jūs nepagursiet ticēt, ka cilvēki patiesi ir Dieva bērni, ka mēs pavisam noteikti esam Dievu priekšā līdzvērtīgi, ka mēs patiešām esam aicināti uz daudz labāku dzīvi, nekā mēs šobrīd dzīvojam. Ja jūs nepagursiet ticēt, ka Dievs nav tik netaisnīgs un šaurs savā domāšanā, kā par viņu runā šai pasaulē, ja jūs ieraudzīsiet, ka debesu tēvs patiešām ir radījis mūs katru, un paliksiet uzticam līdz galam, jūs redzēsiet, kā piepildās viss, kas ir cerēts, kas ir ticēts, kas pat sapņos nav rādījies. Bet jā, šāds piepildījums, nu kaut vai ņemsim nevis mīlestību, bet daudz vienkāršāku vārdu, taisnīgums. Nu, ja mēs sacītu taisnīgums šajā pasaulē, viņš neiestāsies un nenāks, bez cīņas, bez grūtībām, bez milzīgiem dramatiskiem notikumiem. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka vecā pasaule un vecā domāšana ir ārkārtīgi sīksta, ārkārtīgi noturīga un ļoti, ļoti negrib ļaut lietām pa īstam mainīties. Un tieši no turienes arī nāk tie dramatismi pilnie vārdi. Ka pasaules gals ir pilns ar cīņām, ar dramatiskām pretīstāvēšanām, lieliem izaicinājumiem. Jā, savādāk nevar būt. Bet lietas būtība ir tā, ka tas, ko Jēzus sludināja dažiem saviem mācekļiem, tas reiz būs pašsaprotams pilnīgi visiem. Bet lai līdz tam nonāktu, ļoti daudzas cīņas ir jāizcīna. Ļoti daudz pretestības jāpārvar. Bet šīs cīņas ir jāiztur. Un, ja es saku, ir jābūt nomodām. Jo mēs neesam šajā pasaulē vieni, ja tā drīkst sacīt. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ne jau tikai caur mūsu gudrību, ne jau tikai caur to, ko mēs paši varam izdarīt, šī pasaule mainās, bet tas ir Dieva darbs. Un ja jūs tam ticat, viņš saka, tad esiet vērīgi. Un jūs atklāsiet vienu ļoti interesantu lietu, ka tieši tur, kur vecā domāšana šķiet svin uzvaru, tieši tur, kur liekas, viss ir bezcerīgi zaudēts, vienā mirklī notiek pilnīgi negaidītas lietas. Ir tā, it kā pats kungs būtu atnācis mums palīgā. Un tirāni tiek nogāsti no troņiem, meļi sapinas paši savos melos, un slepkavs aiziet bojā. Un pasaule ir citāda. Būt kristietim tas nozīmē nešaubīgi ticēt, ka mīlestība uzvarēs. Taisnība reiz atklāsies. Patiesība netiks apklusināta. Mēs to zinām.
Un vēlreiz teikšu, tas nenozīmē, ka mūsu dzīvē nav grūtību un nav cīņa. Nekas jauns nevar īsti sākties, ja vecais tam nedod vietu. Bet vēlreiz, tieši tur, kur šī vecā domāšana ļoti satrauc, ka nu pat sabrūk visas lielās vērtības, tieši tur sākas kaut kas jauns. Un tieši tur, kur vecai pasaulē liekas, nu ir gals klāt, tieši tur sākas kaut kas labs un svētības pilns. Lūk, uz šīm lietām gaidīt, par tām būt nomodā, būt redzīgiem cilvēkiem, lai spētu atšķirt evaņģēlija klātbūtni mūsu dzīvē, lai spētu redzēt, ka par spīti visam Dievs lietām liek virzīties uz priekšu. To Jēzus mūs aicina. Viņš grib iedrošināt mūsu sirdis. Viņš grib likt mums saprast, ka Dieva žēlastība un palīdzība ir tuvāk, nekā mēs domājam. Tas attiecas gan uz mūsu katru dzīvi, gan uz šo pasauli kopumā. Tie, kas vaimanā, līdz galam netic tam, ko Bībele saka. Šī pasaule pieder Dievam. Neviens to nevar izraut no viņa rokas. Un tāpēc mēs esam aicināti būt nomodā, bet nevis tāpēc, lai vaimanātu, bet tāpēc, lai ieraudzītu Dieva klātbūtnes zīmes. Un tas, kurš to redz, tiek iepriecināts, tas apsēžas un vēro, kā kungs kalpo. Dievs kalpo mums. Viņš palīdz mums, cilvēkiem, augt un kļūt par to, kas mēs patiesībā varam būt.